Re! Viss ēters ir te! Kvalitatīvas ortozes un protēzes, kas uzlabo dzīves kvalitāti cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Moderni aprīkoti ratiņkrēsli, kas atvieglo pārvietošanos un nenodara vēl lielāku kaitējumu ķermenim. Tas šodien ir pieejams, taču ne visiem. Īpaši svarīgi tas ir bērniem, kuri aug un strauji mainās. Teorētiski valsts nodrošina dažādus tehniskos palīgu līdzekļus, bet kādus? Par to šodien plašāk sižetu sērijā Mūžīgā mājasēde, kas top sadarbībā ar Latvijas radio, gaidot šā gada sabiedrisko mediju labdarības maratonu dod 5. Vairāk stāsta Tīna Sidoroviča. Dina Grīnberga ir ortopēde Vaivaru rehabilitācijas centrā. Viņa no personiskās pieredzes zina, ko nozīmē dzīvot ar protēzi. Dinai bija tikai 12 gadu, kad kaulu vēža dēļ pati lūdza ārstiem nogriezt savu slimo kāju. Ar savu pašreizējo protēzi Dina ne tikai staigā, bet arī sporto. Tas bijis iespējams pateicoties īpašam grantam. Jā, tagad man ir tā komplektācija, es varu sportot. Tā, šobrīd gan tie laika apstākļi varbūt nav īsti veiksmīgi, lai ietu ārā to darīt. Tomēr nevienmēr un ne visiem izdodas uzreiz tikt pie iespējas brīvi kustēties. Paiet vismaz gads, kamēr protēzes tāpat kā citas ierīces, kas cilvēkiem ar kustību traucējumiem palīdz iziet no mājas, ir jāpielāgo, bet bērni aug un mainās viņu ķermenis. Mēs taču visi zinām, kā ir, kad bērnam drēbes vairs nedara pēkšņi. Nu, tas pats notiek ar ortozes protēzi un vienkārši bērns ir izaudzis, vienkārši jātais jauna. Diemžēl ne visi bērni sagaida valsts apmaksātās ortozes. Pagaidām tās izmaksā krietni vairāk par summu, ko kompensē valsts, un to kvalitāte daudzus vecākus neapmierina. Organizācijā Ziedot.lv norāda, ka šā gada pirmajos 9 mēnešos ortozes un ortopēdiskos apavus par ziedojumiem vairāk nekā 14 000 eiro apmērā apmaksāja 11 bērniem. Palīdzības lūgumi ir arī no vecākiem, kuru bērni lieto ratiņkrēslus, sēdēšanas sistēmu iegādei. Valsts piešķirtais universālais ratiņkrēsls visiem neder. Mūsu gadījumā mums meitē ir cita kaita. Viņa vienkārši nekādā veidā nevar sevi savākt. Viņa vienkārši tā kā kunkulītes, kā jūs viņu novaksiet, tā viņa nokritīs. Viņa var vienkārši gulēt vai sēdēt, tad, ja viņai tiešām ir pilnīgs atbalsts no visām pareizajām pusēm. Patrīcijas jaunā sēdēšanas sistēma par saziedoto naudu jau top, un tagad jāgaida vēl kādi 3 vai 4 mēneši, kamēr to izgatavos. Tad to varēs likt virsū esošajam krēslam. Krēslus, ko augošam bērnam jāmaina reizi 5 gados, atšķirībā no speciāli pielāgotajām sēdēšanas sistēmām valsts apmaksā. Teiksim, valsts apmaksā, tie krēsli viņi vienkārši ir krēsls kā krēsls. Nu, ko tirgus piedāvā, to viņš piedāvā. Ar kaut kādiem posteriem, atbalstiem. Bet manā gadījumā bērns viņi izlieksies jebkurā pozā, kur būs brīvs. Jebkurā brīdī, kā būs kāda maza šķirbiņa, tā viņa salieksies, izlieksies, galva būs kaut kā šķība. Un loģiski, ka tādā veidā paēst nav iespējams, jo tas sēdienas vienkārši viņš neiet, tā kā mēs smuki sēžam, piemēram. Sēdēšanas sistēmas jāmaina tik bieži, cik pacientam mainās ķermenis un pieaugušajiem aprises. Te var redzēt, kā krēslā izmantoti spilveni, lai pielāgotu ķermeni krēslam. Vidēji viena sēdēšanas sistēma izmaksā ap 3 000 eiro. Tīna Sidoroviča, Ivor Žepickis, Igor Stāts, Latvijas televīzija.